Lūk, smēķēšanai sarūpētais skolēnu aprīkojums var būt pat gana nopietns. Smēķēšanas ierīces, uzpildes ierīces un dažādi citi atribūti, tā skaitā arī parastās cigaretes. Tā ir pat vesela soma. Vērtība šādai somai varētu būt no 70 līdz pat 100 eiro. Tie ir līdzekļi, kurus kāds skolēns no kabatas naudas ir gatavs atvēlēt savas veselības bendēšanai. Valsts policijas nepilngadīgo lietu inspektore Rita Ozārska secinājusi, beidzoties Covid ierobežojumiem, smēķēšana pusaudžu vidū strauji aktualizējusies un pusaudži kļūst aizvien bezkaunīgāki. Smēķējot klasē, meitiņu tualetēs, ģērbtuvēs, kas pārējiem bērniem vai citiem bērniem pareizāk būtu teikt no patīkam. Arī Valmieras novada pašvaldības policijas priekšnieka vietnieks Jānis Kaibe RTV stāsta, dodoties pārbaudēs uz skolām, regulāri nākas izņemt dažādas smēķēšanas ierīces. Jautājot, kā tās iegūtas, seko atbilde, sarunāta kāda pilngadīga persona, kas nopērk, esot pat gadījumi, kad ierīces bērniem iegādājas vecāki. Pastāv šis te savu veidu biznesu, ja tā drīkst teikt, kad pa paaugstinātu maksu, tad tiek notirgots tālāk šīs te smēķēšanas iekārtas. Kad mēs sākam runāt ar bērniem par to, vai tu esi darījis pareizi vai nepareizi, ir viena ļoti vienkārša atbilde, bet vecāki man to ir iegādējušies. Vecākiem pašiem arī ir, var iestāties atbildība, proti, ka viņi nepildi savus vecāku pienākumus attiecīgi audzināt šo te savu bērnu vai izglītojumu. RTV uzrunātie Valmieras skolu direktori uzsver elektronisko cigarešu izplatību jauniešu vidū iespējams ierobežot, nekavējoties reaģējot uz notiekošo un sadarbojoties mācību iestādei, policijai un vecākiem. Šī nav tā lieta, kur var vienkārši izrunāt ar vecākiem vai bērnu. Šeit ir ļoti labi, ja tiek piesaistīti arī attiecīgās instances. Mums ļoti jāapsargā tieši mūsu mazie bērni no tā, jo atcerēsimies to, ka tas rada atkarību. Šeit būtu tā vecāka iesaiste, kad arī vecāki nevis tikai paļautos uz skolu, bet runātu par to, paskatītos, kas bērnam ir somā un varbūt neklausīt stāstiņām, ka draugs iedev paglabāt vai es pēkšņi atradu uz ielas. Esam sastādījuši protokolus sadarbībā ar policiju un sūtījuši uz administratīvo komisiju, jo esam arī brīdinājuši gan vecākus, gan arī skolēnus, ka būsim spiesti rīkoties diezgan radikāli. Narkologs Ļevspo Luņins RTV saka, jo ātrāk sāk smēķēt, jo mazāk izredžu atkarību pārtraukt, un liels risks ir plašā reklāma. Produkts, kuru tieši mērķtiecīgi pārdod pusaudžu vecumu, jo tad ir lielāks risks, ka tas pusaudžs arī turpmāk visu mūžu ir pirks to produktu. Tabakas atkarīgie cilvēki pieauguša vecumā līdz 90% ir sākuši pusaudžu vecumu. Tad tas nozīmē, ja cilvēks sāk agrīni, tad viņam ļoti mazas iespējas nākotnē atmest. Tas ietekmē plaušas, tad tālāk audi netiek tik efektīvi apgādāti ar skābekli. Tabakas izstrādājumu un elektronisko cigarešu lietošanu un nodošanu bērniem un pusaudžiem aizliedz bērnu tiesību aizsardzības likums. Šādu rīcību izvērtē un sodu piemēro katras pašvaldības administratīvā komisija, un kā stāsta policijas pārstāvji, pēdējā laikā komisijām nāks nodot aizvien vairāk lietas, kas saistītas ar pusaudžu smēķēšanu. Lauri Jansone, Envats Moskovskis, RTV.